Labas rītas, senorītas! Labrītiņ, no rītiņa, šai skaistajā rītā. Ir kāds rīts, mēs jau esam piecēlušies 6 no rīta. Ir ļoti, ļoti karsti, ir kaut kādi plus 3. Man liekas, ka šodien būs kaut kādi plus 30. Tagad man jāiet taisīt matī, jo pulkstenis jau ir 8. Mums jāizbrauc kādos 10:30, es domāju. Tā kā sākam taisīties. Es negribu. Ibeidz čuče. Mēs šobrīd jau esam gatavi, man maz sanāca kaut ko nofilmēt, jo nav tā, ka kavējam, bet var teikt, laiks laikā visu izdarījām, tā kā plānojām. Un esam mašīnā un tagad braucam uz Ogri. Izrotājam arī mašīnu, tos arī nenofilmēs, nofilmēšu tikai kā izskatās, jo nav tik daudz laika, lai uzstādītu to kameru. Mēs esam pilnīgi gatavi. Un priecīgi. Un ļoti satraukti. Priecīgi. Mums tur vēl skaisti karodziņas uztaisītas. Just a Marriott! Tā kā jā, tur mums ir izrotā tā mašīna. Viss plīvo skaisti. Mēs tagad lidojam uz Ogri. Pulkstens jau ir, nezinu cik. 11. 11 tieši. Mums 12. Ir ceremonija. Viņi vairs nav prosta draugi! Mēs tikko aprecējāmies un mēs braucam uz līko tiltu pieslēgt atslēgu. Mūsu mīlestību pieslēgsim, atstāsim tepat arī Ogrē. Te mēs iepazināmies, te mēs aprecējāmies un kas to līdzina, varbūt te mēs arī dzīvosim. Amazing! Kādu mēs paši izgravējām skaistu. Jā! Yeah. Amazing! Atslēdziņu piekārām un tagad braucam uz zilajiem kalniem piknikā. Mums būs pikniks un ēdīsim sushi, dzersim bezalkoholisko šampānieti. Ceļojums ir sācies. Cheers! Aprecējušies esam, nopeldējies ar esmu, tagad saldējums, un tad mīlestības līgzdiņa. Mēs esam klāt pie mūsu mājiņas, kurā mēs pavadīsim šo nakti, un aptuveni tā izskatās apkārtni, gribēju parādīt pireiz. Gan līdz nenokrist pa trepām, jo viņas ir... es sapinos! Jo viņas ir diezgan augstas, tās trepas visvēr tā. Bet tā no augšanas izskatās. Te bevītas, te jau mēs bišķi ievācāmies, bet arī ļoti skaisti istabiņa. Smaržo ļoti labi. Un pēcīgi. Me happy. Man kleitā ar reāli saķērušies visādi gruži. Vai no sieviņa? Es iešu nomazgāt rociņas. Labi, vīriņi, ej nomazgā rociņas. Jums gan jau visiem ir jautājums. Kāda ir sajūta būt precētam? Laba. Jā. Laba.
Jāmēģina neuzkāpīt. Tur ir viss tik netīrs, ka tur mums nav nekas glābīt. Likās kaut kas saplīsa, domāju, noplēs apakšu, bet nē, viņa vēl dzīvā. Vislaimīgākais pāris pasaulē. Tā, es neparādīju man, es uzliku šitādas karodziņas, kuri, protams, šajā vējā negrib, lai mēs esam tikko precējušies. Viņi grib, lai mēs esam jau sen precējušies. Mums pat ir šitādas te končiņas. Love is a love is. Mēs jau pārģērbāmies. Kāda saulīte. Kāda saulīte. Man tā kleita līdz kaklām jāpanika. Bet nu, man vajadzēja notikt no viņas vaļā.